Anglijas Premjerlīgas futbolists Pols Stjuarts karjeras zenītā tika uzskatīts par futbolistu, kuram izdevies piepildīt daudzu zēnu sapni. Un tikai daudzus gadus pēc karjeras beigām viņš saņēma drosmi izstāstīt to, ko nebija zinājis neviens no Polu tuvākajiem cilvēkiem. 10 gadu vecumā Polu seksuāli izmantoja futbola treneris. Tas turpinājās ikdienu 4 gadus. Pols par to klusēja, jo arī jaukais treneris, kurš bija apbūris Polu ģimeni, viņam draudēja. Ļoti iebiedēts, jo, kad esi maz zēns, 10 gadus vecs un kāds biedē, ka nogalinās tavu mammu un tēti un brāļus, ticiet man, jūs ticat viņam. Un arī nevarēju aiziet no tā, jo es izmisīgi gribēju spēlēt futbolu. Seksuālā vardarbība beidzās, kad viņam bija 14. Par notikušo viņš klusēja līdz 52 gadu vecumam. Iemeslu bija daudz to starp kauns un bailes, taču tas nepalika bez sekām. Tikai tagad Pols salicis kopā visus puzles gabaliņus, secinot, ka bērnībā piedzīvotais ir atslēga depresijai un pārmērīgai atkarību izraisošu vielu lietošanai vēlāk dzīves laikā. Es zinu tagad, ka tas izpaudās izmantošanas dēļ. Es tagad ar to tieku galā, nevis vienmēr dzīvojot ar to melno caurumu, kuru tu vienkārši nesaproti, kāpēc tu nejūties tāpat kā visi citi, tu esi dusmīgs bez iemesla, tev ir grūtības komunicēt, grūtības izrādīt mīlestību, pieķeršanos, emocijas. Polam ir svarīgi nepieļaut, ka tas notiek ar citiem, tāpēc viņš runā. Un pēc uzrunas centra Dardedz rīkotajā konferencē auditorija pieceļas kājās. Arī Latvijā interešu izglītībā joprojām periodiski uzzinām par seksuālās izmantošanas gadījumiem. Un centrs Dardedze izgaismojas divus būtiskākos virzienus, par ko jādomā – prevenciju un rīcību gadījumos, ja kaut kas ir noticis. Kā arī diskutēt par to, kurš uzņemsies atbildību par līdz šim daudzu neatrisinātu jautājumu sakārtošanu. Arī Latvijas līmenī, kura institūcija tad būs tā, kura turēs rūpi par šo politiku, par šo koordinēšanu, kurš vada, kurš ir pie stūres, tad pašvaldību līmenī, ko pašvaldības var darīt, arī viņas var savā līmenī izveidot prevencijas plānus. Pagaidām gan neviens nepauž iniciatīvu uzņemties virsuzraudzību. Izglītības un zinātnes ministri norāda, ar interešu izglītības jautājumiem prioritāri jāstrādā pašvaldībām. Pašvaldības savienības vadītājs galvenokārt pašvaldību lomu saskata visu iesaistīto pušu izglītošanā, lai nepieņemam rīcību spētu atpazīt un reaģēt plašāks cilvēku loks, tajā skaitā bērni paši. Savukārt Sporta federācija padomē uzskata, ka būtu jāveido īpašs centrs, kas būtu specializējies šādu jautājumu risināšanā. Mēs analizējot šo procesu, uzskatām, ka tai būtu jābūt vienotai ārpus ministrijas izveidotai organizācijai, kā piemēram šobrīd līdzīgi kā tas ir Igaunijā antidopinga birojas. Vienošanās par to, kurš uzņemsies vadību par šo jautājumu nozares ietvaros un kā tas varētu notikt, pagaidām vēl nav. Zandozo Baloda, Māris Jurgensons un Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.